12 stundu dēļu, elektroniskās dēļu mūzikas maratons. Tā jau ir karsti, iedomājies, cik tad karsti paliks. Par ko mēs runājam? Ilze, nē. Ilze, izstāsti vairāk. Labrīt visiem vēlreiz. Rīt Meža parkā notiks kaut kas vēl nebijis. Kas par to mums pastāstīs vairāk Dāvis, kas ir šīta pasākuma organizators un idejas autors. Labrīt, Dāvi! Labrīt, čau. Rīt tātad šeit Meža parkā notiks Unreal Music Festival, kas ir kaut kas vēl Latvijā nebijis un no kurienes šāda ideja uzrīkot kaut ko tādu? Nu, manuprāt, Rīga un Latvija un arī Baltija jau kādu laiku ir pelnījusi kaut ko lielu, kaut ko skaļu tieši elektroniskās deju mūzikas žanrā. Un kādēļ ne Meža parka lielajā estrādē? Izcila vieta, brīnišķīga vieta, nereāla vieta. Es arī redzu, ka tev uz skrakla ir rakstīts Unreal un visās afišās šis vārds ir spilgt izcelts. Kādēļ tā? Unreal tulkojumā ir nereāli, un mūsuprāt, nereāli ir vislabākais veids, kā raksturot to piedzīvojumu, to esenci, to sajūtu, kuru mēs mēģināsim sniegt katram mūsu viesim, katram apmeklētājam, ne tikai kaut kādā muzikālā izpildījumā, bet arī tehnoloģiskā, jo viss šis piedzīvojums būs arī tehnoloģisks ceļojums. Un jā, kas būs tas varbūt, kas visvairāk atšķirs šo te festivālu no citiem festivāliem? Nu, kā jau es minēju, pirmām kārtām tas ir šī žanra izvēle, tā ir elektroniskā deju mūzika, kas ir kaut kas ļoti enerģisks, ļoti pozitīvs, pacilājošs, tāds kopā velkošs. Nu, un kā arī tehnoloģiskais ceļojums, ko es minēju, mēs esam pirmais festivāls, kas ir tapis sadarbībā ar paplašināto realitāti. Līdz ar to savā telefonā, lejuplājādējot aplikāciju Unreal Music Festival, tu varēsi vērot festivālu pilnīgi citā pasaulē. Tātad tev lidos dažādi objekti, putni lidos, iespējams kaut kādi dzīvnieki skries apkārt. Tātad principā tev ir divas realitātes, tava īstā un tavā telefonā. Tātad visi apmeklētāji atcerieties, ka rīt ir jānāk ar uzlādētiem mobiliem telefoniem. Un varam redzēt, ka šeit mums aiz muguras jau notiek rosība pilnā sparā. Cik ilgs vispār ir bijis šis process no idejas līdz realizācijai? Nu, mēs kā organizatori, mēs esam arī Andrejos kvartāla pasākuma organizatori un gribētos teikt, ka šis Unreal Music Festival ir tāds kopējais komandas, tāds mazais, varbūt pat mazais, bet mērķis bijis jau kādu labu laiku, bet tīri tehniski organizatoriskais ir nācis vairāk kā pusgadu, tiešām intensīva, smaga darba. Nu, un tagad pēdējās 4 dienas ir, kā saka, diena ar nakti kopā, bet nu, tas viss dēļ jums. Tā kā. Un cik daudz vēl ir palicis līdz tam finišam? Ir palikušas mazliet vairāk kā 24 stundas. Mēs jau skaitam stundās, drīz skaitīsim minūtēs, bet izdarīts ir ļoti daudz un jāizdara ir vēl tik pat. Tā kā. Nu. Un vēl par māksliniekiem. Man šķiet kaut kur lasīju, ka tu izteicies, ka šis būs tāds kārtīgs karnevāls. Kādā ziņā, cik tad daudz būs to mākslinieku, no kurienes viņi būs sabraukuši? Jā, tātad pasākums sākās pulkstens divos dienā. Divos dienās sāka spēlēt pirmie DJ. Un kopā no diviem dienā līdz diviem naktī mums ir vairāk kā 14 mākslinieki izpildītāji. Un 8 no tiem ir no ārpus Latvijas. Tā skaitā arī Dimitrija Vegas Like Mike, kas ir elektroniskās deju mūzikas karaļi Mike Williams. Tungevāgi no Norvēģijas. Nu, teiksim tā, salido pie mums tāds vesels DJ karnevāls no lielākiem pasaules festivāliem. Tā kā, manuprāt, mūsuprāt, tā ir tiešām unikāla pieredze, ko Meža parks var piedzīvot. Nu, tad es novēlu, lai šī kļūst par tradīciju, lai laikapstākļi jūs lutinu un tiešām visi apmeklētāji atcerieties, ka jāatrodas šeit ar uzlādētām mobilajām ierīcēm, lai var pilnībā izbaudīt pasākumu. Paldies, Dāvi, paldies, un atgriežamies studijā. Paldies, Ilzei. Lai visiem izdevies koncerts rītā Meža parka lielā.